Jautājums par Rail Baltica parlamentārās izmeklēšanas komisiju – viens no retajiem, kas neraisa lielas debatas un visi klātesošie deputāti šodien balso par. Komisijā tiek ievēlēti kopumā 7 deputāti, pa vienam no katras frakcijas. Es domāju, ka galvenais mērķis ir, jā, šis ir megaprojekts, trīs valstis iesaistīts, protams, grūtības ir, bet šobrīd es īsti vai nesaprotu, kurš tad te ir atbildīgs, jo ļoti fragmentēts ieskats par to, kas ir bijis. Jā. Lielas diskusijas iepriekš raisīja Nacionālās apvienības lēmums darbam komisijā izvirzīt bijušo satiksmes ministru Jāni Vitenbergu. Pēc korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja iebildumiem partija savu kandidātu tomēr mainīja, izvirzot Artūru Butānu. Mēs uzskatām, ka Vitenberga kungs būtu piemērots, viņa kompetences un zināšanas, es domāju, ir lielāks, kā jebkuram šeit šobrīd parlamentā, kā bijušiem satiksmes ministram vienlaikus. Nu, mēs respektējam knabu viedokli, un ja viņi saskata interešu konfliktu, tad, nu, tad mēs attiecīgi izvirzam citu kandidātu. Pēcpusdienā komisija vienbalsīgi apstiprina arī tās vadītāju Andri Kulbergu. Es domāju, šī komisija atšķirsies no citām. Tāpēc, ka piedošana daudzas iepriekšējās šādas izmeklēšanas komisijas jau bija iniciatīva no opozīcijas, un vienmēr nonākuši koalīcijas vadībā, un koalīcijas uzdevums ir šais komisijas nenovest līdz rezultātam. Te nav jautājums par šī gadījumā par politiku, te jautājums par to, kad kā nodzēst ugunsgrēku. Komisijai pagaidām noteikts pusgada darba termiņš, taču atsevišķi komisijas deputāti prognozē, ka sasāpējušo jautājumu ir tik daudz, ka teorētiski darbs varētu arī ievilkties. Pirmā sēde paredzēta nākamnedēļ. Krišs Kairs, Ivars Žepickis, Niklavs Rubenis, Latvijas televīzija.